Jūlija, kruči pastāsti, ko tu tagad darīsi? Es pasūtīju bezmaksas Covid antivīlu testu. Jā, Jūlija pasūtīja bezmaksas Covid antivīlu testu, un tagad durs sev pirkstā, un tad sūtīs pa pastu atpakaļ uz laboratoriju, un tad uzzinās rezultātus, vai viņi ir slimojusi ar Covid vai nav. Kas te mums ir? Tās ir adatas? Vai kas tāds ir? Neko nezinu. Tad jāskatās instrukcijas, ko ir jādara. Te ir forma, kuru tev ir jāaizpilda, ja? Tad te ir, lūk, te ir instrukcija, kā sev iedurs pirkstā. Pirmo reizi to daram, bet nu vienkārši, ja jau pavelti, izlēmām pamēģināt pareizi. Domā, man arī vajadzētu pasūtīt? Nē, tu nevarasi. Kāpēc? Tāpēc, ka tad... Ā, nu viss skaidrs, labi. Jādzer daudz ūdens. Tad izdzēri pietiekami daudz ūdens šodien. Te ir rakstīts, ka vajag pavingrot nedaudz. Nu, kad vajag ātri pavingro? Nu, pālaikā bišķiņ. Man nav laika. Nu, tev vajag pavingrot. Nu, es nemeloju, tur ir rakstīts. Davai, ātri. Hops, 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 davai. 1, 2, 3, aiziet. Ir. Raz, i dva. И три, четыре, зарядку мы делаем утром. Весь петек, из дома петек, то петек. Давай, нац, сядись. Kas mums tālāk ir? Tev jānoņem rekurvāciju no šitāds te pudelītes, ja? Mums ūdens nav sagatavots. Domā, vajag? Es nu, nezinu, te jau rakstīt, nu tad sagatavo. Sagatavo. Jāpaskatās video? Jāsagatavo lūpatiņu un tīru ūdeni. Nezinu, kam tas būs vajadzīgs, bet mēs ejam visi pa punktam pēc instrukcijas. Un tad jāsagatavo šito pudelīti. Tur kaut kas iekšā ir tāds, bet nav saprotams, kas tur ir. Kaut kāds šķidrums tur ir iekšā. Bet labi, to līdz tās redzēsim, ko būs jādara. Nu nekas, viss būs kārtībā. Rekurs uzlika pudelīti, kā teikts instrukcijā. Ā, bija jānoņem vāciņu. Rekurs plāksteris sagatavots, jā? Tur ir silts ūdens, jā? Mm-hmm. Atais vaļā un noliec tā. Oj, ka būs, kā tu raudāsi, jahu, dievašam zāparki. Ieliec roku, kuru tu sev dursi, tur tenīti bļodiņā. Tu man dursi. Es tev duršu? Nu, bet... Tu nopietni? Nu, ja tu es pati nevarēšu. Nu, sjo, karoči, šas razmīrjumsiks. Tā, ieliec roku, divas minūtes paturi tur, jā, paturi bļodiņā divas minūtes. Pagaidi, šito ir vienkārši jāpagriež. Vai? Vispār es jūtos tā kā kaut kāds... Nezinu, ko vajag darīt. Kaut kas spiežās, bet... Te vajadzēja vienkārši nolaust šito plasmas galiņu, pagriezt viņu, izvilkt ārā, un es tā saprotu, tur iekšē ir adata. A tu zini, kas jādara pēc tam? Es zinu, tu vienkārši jāiedu to pirkstā. Pēc tam? Nu, gatava? Oj, ka... Jūlija, vienkārši dursi pirkstā gatava? Ir iedur pirkstā, labi, nieks vasties. Nu un? Nu, ar cik vajag? Nu, tur es un lasīšu instrukciju. Tev bail? Nu, nekas netiek. Tev sāpēja? Jā. Un tāpēc, ka tu nevingroji, tev vajadzēja lēkāt. Divas reizes paliekāji, nu. Vispār nav. Pat viena pīliena, nu. Nu, čau, bambito. Tev, karoči, vajag, lai tev asins riktīsāk plūst. Tev vajag pakustēties. Sāpēja? Jā. Nopietni? Ļoti tagad sāp. Man rokas arī ir ļoti augstas. Nu, tev bija jātura tenī, te. Ai, karoči. Pamoga. Nu, davai, asins pašlo. Re, kā sāka kustēties, aizgāja uz virtuvi, Juļa, un sāka tecēt asins riktīgi. Nu, nekas, nu, niet. Nu, viss kārtībā. Nu, kāpēc tu stāvi? Vingroju. Ko tu tagad? Neko, neko netek. Nu, vienkārši staigā kusties un tā asins saks tur ir? Aizgāja? Niet. Gulis tik daudz asins pēkšņi saka tecēt. Sasties. Atvar redzēt, ka cilvēki vispār neko nerubī no... Lai pasies, kā sāk tecēt, riektīgi, ka kustās. labinieks. No, no tā ot arī mēs skatījies taisam tos Covid, zin kā, antivīlu tests. Es esmu jau taisījis, man visi kārtībā, es neesmu slimojis, esmu vesels. Principā nav brīnums, un kā tek?
Nu, vēl paturi, jā, paspied roku, viss būs kārtībā. Un cik ilgi būs jāgaida pēc rezultātiem? Pāris dienas? Jā, oh, nu diezgan ātri. Nu, tā kā pēc pāris dienām uzzināsim, vai Jūlija ir slimojusi ar Covid, vai nav. Zini, kāpēc es taisu to testu? Ja, jo kad pirms Ziemassvētkiem, kad mēs braucām uz Latviju, man pazauda... Pazuda garša, jā, garša viņa... Vispār vairāk kā nedēļu, es neko, es varu ēst jebko, neko... Neko vispār nejūt, jā, es aizmirsu par to prikolu. Nu, viņa prikolu pēc izdomāja, ka uztaisīs testu un pārbaudīs, vai tipa bija vai nav, bet... Tur ir līdz kaut kādai strīpiņai, līdz 400 kaut kādai līnijai numuru 400 jāaizpildu. Viņai pat pusi nav aizpildīti, ja? Nu, davai es tev vēl iedušu bez problēmām vispār. Nu, pagaidu. Vienkārši vēlreiz. Nu, mums pastais, mēs vēl divas reizes tev varam iedurt. Kur gribi? Gribi es tev artērijā kaut kur iedušu? Kīlī, gribi? Galvā sev iedurt. Labi, davai, vēlreiz jums slikti ar nerviem tu problēmas, neskatīties, kā tu taisīs asiņas, saproties, veidīsies. Tā, es sveicināt pie daktara Edgara. Daktars Edgars, tu līdās jums iedurs pirkstā. Tā, viss. Rekor. Tā, adatiņa, tur viņa laikam iekšā tā staigā, kad tu apvārgriez otrādi, viņa nokrīt, un tad tu iespied viņu. To viss kārtībā. Jāpavingro. O, tā arī vienmēr dariet. Ja jūs atnākat pie ārsta, nodod asins, tad jums tieši šitā ir jādara. Blakus ārstam jāpalēkām nedaudz, jā. Jā, un tad vienkārši jāiet pie ārsta. O, labs. Nu ko, rekur es griežu. Izvelk ārā. Mums tur ir iekšā tīra adata. Un aiziet. Nu... Tā, un vienkārši turi pirkstu un gaidi, kad sāks tecēt. Tu pagaidi vēl bišķi, kusties un turi vienkārši. Panāc šur. Nu vajag, es tev kaut ko pateikšu. Nē. Lai panāc šur. Čo? Nu, kaklā. Kaklā, nu pagaidi, kā pārbaudīsim kaklā. Nu, Aizenberg, kočīt, mīļo kočīt, labs kočīt, otrs kočīts. Un Parkinson. Parki? Nu, kačīt, tu rodas kočīts. Kroši, nesanāk tās asins dabūt ārā. Nu, sāk tecēt? Nē. Nu, tad vēl pietupies, nu. Nu, tu trīs reizes tikai pietupies, ar to jau nepietiek, nu. Tev viss kārtībā, Jūlija. No, ja kas, bez problēmām, Juļička, ir vēl viens. Nu, ne vēl te viņi trīs ieliek, jo reāli dabūt asins ir grūti. Nu, karoči, rekur, es sagatavoju pēdējo variantu, jā. Tu līdzās Juļa skraidu pa trepēm uz augšu uz leju, lai iepumpētu tās asintiņas nedaudz. Un tad mēs mēģināsim izdurt viņai trešo pirkstu. Kas normāli trīs pirksti izdurt. Nu, a ko darīt, nu? Ja cilvēks nemāk asiņas izdalīt, tad nu neko darīt, nu. Nu, davai, es esmu gatavs, pasties. Pasmuko, dod man pirkstu, noliec viņu kaut kur. Kaut kur te, kur ir miksas. Kur? Un? Nu, viss, miers, tu viņu būs. Nadglābuši. Aiziet. Nu, kā no šī maza? Nu, tev ir jāspiež tagad turi. Roku zemāk jātur ir. Vienkur es pumpēšu tev asiņas uz leju. Ir? Nē. Vēl paņem nazi. O, aizgāja tu garām. Garām pīlē aizgāja. Nu, nekrati. Nu, nekrati. Всё! Опять! Ну, посмотри, как дал за осень. Опять! Как опять? Я не могу попасть. Подожди, только не больно. Всё. А! Осень, как-то беза. Ну, ты помазал удень из-за.
Nu ko? Nu ko, vajadzēja izspiest viņai asins ar varu, tāpēc, ka negāja ārā. Vai, laikam, nu, es domāju, viņi pa maz šķidrumu izdzēra un visu. Nu. Vajadzēja, laikam, ļoti daudz dzert ūdens, lai normāli iet ārā. Nu, ot, kaut kā tā, taisamies testus, pēc pāris dienām jums interesanti, mēs jums pastāstīsim, kāda rezultāta atnāca atpakaļ, vai bija, vai nebija. Nu, Jūlija, pasaka, kas mums bija par rezultātiem? Vai tu esi un es, vai mēs esam slimojuši ar COVID-19 vīrusu? Jo uzreiz pastāstīšu, kā bija. Apmēram uz Ziemassvētkiem, nedaudz pirms Ziemassvētkiem. Apmēram pirms Ziemassvētkiem es saslimu, nogulēju kaut kādas divas dienas, man bija slikti, man nebija ne temperatūras, man nebija ne klepus, ne iesnas. Vienkārši man tā drebuļa, ļoti slikta duša, vājums, jā, un es nogulēju divas dienas. Nu, kaut kā ļoti lēni es veseļojos. Un tā kā, zini, pa 5% labāk paliek dienā, it kā palika labāk, bet ne līdz galam. Un Jūlijas saslim arī drīz pēc manas, bet viņa tikai vienu dienu bija slikti, jā? Jā, bet Edgaram bija ļoti slikti un man bija jāiet uz darbu, bet viņš man teica, ka man nedrīkst iet uz darbu, jo viņam ir ļoti slikti. Nu, loģiski, jā, nu kā, ja man paliks vēl sliktāk, zin kā, un neviens man nepalīdzēs, tak nepalikšu ar bērniem, pēc mājās. Nu, un tad Jūlijai bija viena diena slikti, bet pēc tam kādu nedēļu vairāk viņai bija pilnībā pazudusi garša sajūta, jā, viņa ēda, da jebko varēja ēst, un viņa neēda. Nu, beidz, viņa varēja ēst jebko, un garša pilnībā nejūt. Nu, tādi simptomi, nekas straks, pēc sajūtām tā kā vienkārši būtu parasta sezonas gripa, ja? Kaut kas tam līdzīgs, bet bez kaut kādiem tiem pretīgiem simptomiem, kad kakls sāp, tur iesnas, tā nebija. Vienkārši bija slikti. Nu, stāsti, tā ko mēs te runājam, nu, Jūlija? Tā, kas mums ir? Tā, ja blood test, tā, jūsu asins tests, aha, koronavīrusa, pozitīvs, lūk, redziet, tomēr esam slimojuši ar COVID-19, nu, es nezinu, ko lai pasaka, mēs esam tusējuši ar vecmāmiņām, vectētiņiem, ar bērniem. Tas jau bija pēc tam. Pēc tam? Bet es gāju uz darbu. Jā, Jūlija gāja uz darbu, tāpēc, ka, nu, viņa nebija tie simptomi, tā kā tam ir jābūt, un viņa vienkārši strādāja, un neviens darbā nesaslim. Nu, pat arī, ja saslim, viņa pat arī to neņaujauti, jā? Nu, kaut kā tā. Tā kā mēs esam slimojuši ar COVID, mums, laikam, tagad ir imunitāte, ja to var... Nu, mums jau godīgi pilnīgi vienalga. Nu, bija slimojis, nebija slimojis, neko slikti es tur nesaredzēju, jā? Ierakstiet komentārā, ja jūs esat slimojuši ar COVID-19 un... Kāds bija sajūtas vispār, vai jums bija slikti vai nebija slikti, un ko jūs vispār par to domājat. Paldies, ka skatījāties līdz nākamajai sērijai, līdz nākamajiem remontdarbiņiem. Noteikti kaut ko izdomāšu vēl.